Ugunsdzēsējiem šodien profesionālie svētki, ugunsdzēsēju un glābēju Latvijā 158. gada diena. Svētkos Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas apbalvo labākos darbiniekus, kā arī visās vūgu daļās un posteņos rīko atvērto durvju dienu. Liepājā tie ugunsdzēsēji, kuriem šajā dienā nav jāstrādā, devušies kādā īpašā braucienā. Par to Argots Pakalns no TV Kurzeme. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Liepājas pirmās daļas darbiniekiem pirms gada, tuvojoties ugunsdzēsēju un glābēju dienai, radās ideja citādāk nekā parasti sveikt profesionālajos svētkos savus kolēģus. Ugunsdzēsējs ar 16 darba gadu stāžu Mārtiņš Zviedris ierosināja to darīt, braucot ar motocikliem, lai par dienesta svētkiem uzzinātu arī citi pilsētas iedzīvotāji. Tā kā mēs esam brīvā maiņa, tad mēs vienkārši braucam pie katram saviem kolēģiem apsveikt mums individuāli, jo viņiem ir šodien maiņas un neteik, ka mums kopā. Pagājušajā gadā varbūt īsti nezināju, ko tas nozīmē un kā tas viss būs. Uztaisījām šogad daudz lielāks atbalsts un vēl vairāk ir interesi pat parādījusies no blakas pilsētām, kā Kuldīgas, Krunda, Ventspils. Tā ka varbūt šis pasākums augs plašumā un jau plānosim varbūt kaut kur Kurzemē vairāk pabraukt, kā apsveikt visus kolēģus. Kā ik gadus, profesionālo svētku dienā arī vadība sveica savus labākos darbiniekus, kā arī tos, kuri darba gaitas VUGD sākuši tikai šogad. Liepājā tādu šajā reizē bija 10, kas uz pārējās Latvijas fona esot daudz. Dienas joprojām izjūtot aptuveni 14% darbinieku trūkumu, jeb tā saucamo nekomplektu, kas vislielākais ir Rīgā, savukārt vismazākais tieši Kurzemes reģionā. Ja mēs runājam par mūsu posteņiem, daudz kur Vidzemē, Latgalē un dažās pat Zemgalē dežurmaiņas iet vai tiek komplektētas no 13 cilvēku štatu, tad Kurzemē ir 17. Un tas mūsu mērķis un tā nepieciešamība ir nonākt līdz 18 cilvēkiem, attiecīgi posteņiem un vismaz 36 daļā, lai varētu nodrošināt vismaz 3 cilvēkus uz pamata automobiļā, kas nodrošinātu to saucamo dzīves glābšanas spēju. Visās valsts VUGD daļās un posteņos šis datums tradicionāli ir atvērto durvju diena. Kad ik viens interesents var iepazīties ar ugunsdzēsēju glābēju ikdienu un tehniku, izstaigāt depo. Liepājā šodien lielākā interese par ugunsdzēsējiem bija jaunajai paaudzei – bērnu dārzu audzēkņiem. Saviem 3253 kolēģiem visā valstī šīs dienas motobrauciena rīkotājs veltīja tradicionālo ugunsdzēsēju sveicienu. Saviem kolēģiem Latvijā es vēlos novēlēt savus šļūtens un mierīgas maiņas. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.